Re! Viss ēters ir te! Šajā gadā maratona mērķis ir piesaistīt finansējumu Ukrainas bēgļu ģimeņu bērniem, kuri Krievijas īstenotās agresijas dēļ nonākuši Latvijā. Pirmie aizkustinošie brīži jau ir bijuši, sākot ar tiešraidu sākumu, un tāpat arī jau redzot, kas atnāk noziedot šeit klātienē, ka tu redzi, ka iespējams tas kādam ir ļoti, ļoti svarīgs piecīts, bet viņš ir gatavs dalīties. Milzīgs prieks ir atgriezties pēc 3 gadiem stikla studijā, šeit atnākt atpakaļ ir kā atgriezties mājās un ir liels savieņojums. Un paldies visiem, kas palīdz šim visam notikt. 158 stundu maratonam nepieciešama rūpīga sagatavošanās. Nevienā ceļojumā neesam ņemuši līdz tik daudz mantu, jo tomēr šeit ir jāpārģēvis, vajag kaut kādi aksesuāri, kaut kas jautrs arī naktstundām. Tāpēc centīsimies ik pa laikam kaut kādā pa paciņām jau sūtīt mājās, jo guļamistaba ir maz un tur nav kur apgriezties. Radio 5 ēter personībām pievienojies Edgars Vilcāns no Ukrainas. Protams, man ir vienmēr dzīvē tā, ka, ja nākas taisi darīt kaut ko jaunu dzīvē, ir bišķiņ satraukums, bet es jau esmu pieredis pie sevis. Ja es pilnīgi nesatrauktos, man liekas, tas arī būtu kaut kā nepavisam pareizi. Vieni no pirmajiem, tot 5 studijā šodien bija a cappella grupa Latvian Voices. Naktī pirms ziem svētkiem var jau. Mūziķiem ir ne tikai fiziski balss, bet arī balss izpratnē, ka mūs sadzird diezgan skaļi, ka mēs kaut ko sakām. Un tieši Ukraiņu sakarā mēs ar Latvijas Voices visu iepriekšējo gadu, īpaši koncertos ārpus Latvijas robežām, esam iekļāvuši Ukraiņu mūziku savā programmā. Tādā veidā aicinot cilvēkus kaut vai tikai aizdomāties, kas jau ir daudz, par veidu, kā kurš var palīdzēt. Labdarības maratona noslēgums gaidāms 22. decembra vakarā, taču ziedojums Ukraiņu bērniem var turpināt nodot Ziedot LV mājaslapā līdz pat 6. janvārim. Un uz Vēniec, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.